So this is seminar number 2 of our seminar series, Sraddha to Prema. Un tā šī ir otrā lekcija mūsu seminārā, kas saucas no Šradhas līdz Premai. Tonight we will focus on the second and third steps along the pathway to Prema. Un mēs šodien koncentrēsimies uz otro un trešo soli ceļā uz Prēmu. Sadhu Sangha and Bhajana Kriya. Sadhu Sangu un Bhajanu Kriju. Last night we discussed in detail the first step, which is Shraddha or faith. Vakar mēs detaļās diskutējām pirmo soli, kas saucās Šradha, jeb ticība. Before proceeding any further, we will first beg for the blessings of the great acharyas. Un pirms turpināt, mēs lūgsim svētību, lai mums dod lielie varenie ačāriji. Upon this discussion, Vandeham Shri Guru Shri Jata Bharakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupa Sagrajatam Sagana Raghunatan Vitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Parijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sagana Lalita Shri Vishakam Vitamscha. So, after one develops faith in the process of self-realization, Tad, kad cilvēks attīsta sevi procesu, pašrealizēšanās procesu, he will naturally seek out the association of those who are teaching that system and who are following that system. Viņš dabiskā veidā sāk meklēt biedrošanos ar tiem, kas māca šo sistēmu un seko šai sistēmai. Because that's how we progress in any discipline, by association. Tas ir veids, kādā mēs progresējam jebkurā disciplīnā, biedrojoties. This businessmen form businessmen's clubs. Musicians get together and teach each other how to play better. They form bands, etc. Piemēram, biznesmeņi, viņi izveido savus klubus, muzikanti, viņi sanāk kopā kādās grupās, orķestros. So, if one is very serious to become self-realized, ja cilvēks ir ļoti nobriedis apzināties sevi, he will naturally be attracted to the association of those who are already practicing the self-realization signs. viņš dabiskā veidā vēlēsies biedroties ar tiem, kas jau praktizē sevis realizāciju. There are 3 different approaches to the self-realization process. Ir 3 dažādi veidi, kā mēs varam pieiet pašrealizēšanās procesam. One is the Jnanis. They are interested in the impersonal Brahman. Pirmais veids ir jnāni, tie, kas ir ieinteresēti impersonālajā brahmanā. The other are the yogis, not these yoga studio yogis like we see in the Western countries, but the yogis who go to the Himalayas, the real yogis. Nākamie ir jogi. Ne tie jogi, kas apmeklē jogas studijas, bet tie īstie jogi, kas dodas uz Himalajiem.
The Jnanis, they want that impersonal Brahman. The yogis, they want mystic siddhis. Jnāni, viņi vēlas impersonālo brahmanu, bet jogi vēlas mistiskās spējas. But neither of these positions, to awaken the mystic powers within or to merge into the Brahman effulgence, neither of these bring one to the highest platform of self-realization. Taču ne augstāko mistisko spēju iegūšana, ne saplūšana ar brahmānu nedod augstāko sevis realizācijas pakāpi. Only those who engage in full devotional service, transcending the modes of material nature, come to the true level of spiritual realization. Un tikai tie, kas kalpo Dievam, tikai patiesi kalpo Dievam pilnībā, tikai tie var iziet ārpus materiālās ietekmes sfēras un sasniegt augstāko sevis realizācijas pakāpi. Mangcha yovyavachari no bhakti yogena sevate sagunam samatijaitan brahmavuyaya kalpate. Bhagavad Gita says only by full devotional service can one transcend the influence of the modes of nature and come to the level of Brahman. Bhagavad Gita saka, tikai pilnīgi kalpojot Dievam, cilvēks var pārvarēt materiālo gunu iedarbību un nonākt līdz Dieva mīlestībai. So the point is, the jnanis and the yogis, they are still caught up in the modes of nature. Saprotiet, Jnāni un jogi, viņi vienalga ir materiālās varas ietekmē. The bhaktas, though, they come to the platform beyond the modes of nature. Taču bhaktas iziet ārpus materiālo gunu iedarbības. Mystic siddhis is within the modes of nature. Mistiskās spējas atrodas materiālo gunu ietekmē. Even in personal Brahman realization, one cannot permanently escape the influence of the modes of nature. Un pat impersonālajā brahmāna ietekmē tie, kas atrodas, nevar pilnīgi izbēgt no materiālās dabas ietekmes. If one wants bona fide self-realization that's permanent, ja cilvēks vēlas patiesu sevis realizāciju, kas ir pastāvīga, then you must come to Krishna consciousness. Tad jums ir jānonāk līdz Krišnas apziņai. Actually, what is the question of self-realization if it's not permanent? Jo kāda ir jēga no sevis realizācijas, ja tā nav pastāvīga? How we can say you've actually become self-realized if it's not permanent? Kā gan mēs varam teikt, ka mēs esam realizējuši sevi, apzinājušies sevi, ja tas nav pastāvīgi? Therefore, Bhagavatam says, regarding the impersonal Brahman liberation, it says, vimukti maninas, liberation in the mind only. Tāpēc Bhagavatam attiecībā uz brahmāna atbrīves līmeni saka, ka tā ir atbrīva vienīgi prātā. It means the impersonalists are not really liberated. Tas nozīmē, ka impersonalisti nav patiesībā atbrīvoti. They just think they are. Viņi vienkārši domā, ka viņi tādi ir. The yogis are not really liberated. Arī jogi nav patiesi atbrīvoti. They just think they are. Viņi tā domā, ka ir tādi. They also go after that, trying to merge with the Lord in the heart. I didn't get. They also are interested in merging. Yogis? They think that the yogis also, they think themselves one with the Paramatma. You see? Jā. Arī jogi ir ieinteresēti saplūst ar Paramatmu, kas ir sirdīs. So this is tinged with the desire to put oneself as the center. Un tās vēlmes ir piesārņots ar šo te vēlmi būt nolikt sevi centrā. Therefore, they are still tinged with the influence of the modes of nature. Un tāpēc viņi vienmēr ir piesārņoti ar šo materiālo gunu ietekmi. Therefore, if one wants actual liberation, Tāpēc, ja cilvēks vēlas patiesu atbrīvi, then one must come to the platform of devotional service. tad cilvēkam ir jānonāk līdz līmenim, kurā ir tīra kalpošana Dievam, Bhagavan realization. kur ir Bhagavāna realizācija, That is izpratne. required. Tas ir nepieciešams. So, the way to do that is you become devoted to the devotees. Un veids, kā to izdarīt, jums ir jāuztic sevi baktām. Devotional service is a process of developing a loving relationship with God. Kalpošana Dievam ir process, kura laikā attīstās mīlestība uz Dievu. But in the beginning, a devotee cannot see God. Bet sākotnēji bakta neredz Dievu. So how does he develop a loving relationship with God he cannot see? Kā gan viņš var attīstīt mīlestības pilnas attiecības ar Dievu, ko neredz?
So that Lord, he kindly manifests himself in the form of the spiritual master. Un tāpēc tad Dievs laipni sevi izpauž garīgā skolotāja formā. That Lord within the heart who is invisible to the neophyte, Un tas Dievs, kas ir neredzami, atrodas sirdī, neofītam neredzams, atrodas sirdī. becomes visible in the form of his external manifestation, the spiritual master. Un tas kļūst redzams kā ārēja izpausme garīgā skolotāja formā. So, by developing that relationship with Guru and Vaishnavas who are representing the spiritual master, Un tā attīstot attiecības ar guru un vaišnaviem, kas pārstāv garīgo skolotāju, one can then develop a loving feeling towards Guru and Vaishnavas. cilvēks attīsta mīlestības pilnas jūtas pret guru un vaišnaviem. And that loving feeling towards Guru and Vaishnavas, then it translates into love of God. Un tad šīs mīlestības pilnās jūtas pret guru un vaišnaviem pārvēršas par mīlestību pret Dievu. This point is confirmed as follows in the Adi Purana. Un sekojošā veidā tas ir apstiprināts Adi Purānā. Ye me bhakta jana parata, na me bhaktas chate janaha, mad bhaktanam che ye bhaktas, te me bhakta tamamata. My dear Arjuna, the one who is my devotee, he is not my devotee. Dārgais Arjuna, tas, kas ir mans bhakta, mans kalps, nav mans kalps. But that person who is the devotee of my devotee, Bet tas bhakta, kas ir manu bhaktu kalps, he is my devotee. tas ir mans bhakta, mans kalps. So this sadhu sangha is a very important thing. Sadhu sanga ir ļoti svarīga lieta. Without sadhu sangha, you have no access to Krishna. Bez sadhu sangas jums nav pieejams Krišna. Someone says, "Oh Krishna, I will directly approach you. Kāds var teikt, Krišna, es tieši vērsīšos pie tevis. I'm not interested in your devotees. I just want to have a relationship with you." Man neinteresē tavi bhaktas, man interesē attiecības ar tevi. What will Krishna say? Un ko Krišna saka? Will he say, "Well, that's okay then, if you want to come directly, it's all right." Will he say then? Vai tad viņš saka, jā, ja tu vēlies patiešo nākt, tad nāc. He'll say, "Get out of here, you upstart. Nē, viņš saka, ej prom no šejienes. Go take shelter of my devotees, and then you can approach me." Tev vispirms ir jāpieņem patvērums pie maniem bhaktām, un tad tu vari tikai vērsties pie manis. So in this way, just see how important is this sadhu sangha. Un tāpēc paraugieties, cik svarīgi tāpēc ir sadhu sanga. So how will we relate with the devotees then? It's very important. What kind of relationship do you have with devotees? Un tāpēc, kā attiekties pret bhaktām, tas ir ļoti svarīgi. Kāda veida attiecības jums ir ar bhaktām? This is a very essential item on the pathway of spiritual awakening. Un tas ir ļoti svarīgs aspekts šajā ceļā uz garīgo pamošanos. What kind of association do you have with devotees? Kāda veida attiecības jums ir ar bhaktām? Do you always fight with them and argue with them or find fault with them? Vai jūs vienmēr strīdaties ar viņiem, meklējat viņos trūkumus? Are you cultivating loving relationships, friendly loving relationships with them? Vai arī jūs kultivējat draudzīgas, mīlestības pilnas attiecības ar viņiem? Unless you can actually learn how to love the devotees, have loving, friendly, reciprocal arrangements with them, you will not advance in Krishna consciousness. Un tik ilgi, kamēr jūs neiemācīsieties, kādā veidā veidot appusēji mīlestības pilnas attiecības ar bhaktām, jūs neprogresēsiet. Rupa Goswami describes 6 kinds of loving exchanges. Rupa Goswami apraksta 6 veidu, kā 6 veidos bhaktas apmainās savā starpā. These are actually ordinary things. Even materialistic people engage in these 6 items. Un tās ir ļoti vienkāršas lietas, un pat materiālisti ir iesaistīti šajos 6 aspektos. They are common items of loving friendship. Tie ir 6 aspekti, kas raksturo mīlestības pilnas attiecības. And they are also to be accepted in Krishna consciousness. Un tie arī tiek akceptēti Krišnas apziņā. You give your friend a gift. Jūs dodat draugam dāvanu. It may be an item, or you might be in the form of serving them and helping them in some way. Tā var būt kāda praktiska lieta, bet varbūt tas ir tā kalpošana draugam. You accept gifts from them, you accept service from them also. Un jūs pieņemat dāvanas no viņiem, jūs pieņemat kalpošanu no viņiem. It's reciprocal.
Back and forth, you see. Tātad apusēji tas ir, jūs dodat un ņemat. You also give them something to eat, some prasadam, Jūs arī dodat viņiem kaut ko paēst, prašādam, and you accept prasadam from them, un jūs pieņemat prašādam no viņiem. and you reveal your mind to them. Just like now, I'm revealing my mind to you. Un jūs atklājat viņiem savu prātu, kā piemēram šobrīd es atklāju savu prātu jums, I'm opening my heart to you and revealing to you what's in my heart. un es atklāju jums savu sirdi, atklāju, kas tajā atrodas. This is a loving exchange. Un tā ir mīlestības pilna apmaiņa. And then we will have questions, and you can reveal the questions you have in your heart. And later on in the program, you can open your heart to me with your questions. Un tad vēlāk programmā ar saviem jautājumiem jūs atverat savas sirdis attiecībā pret mani. So in this way, by opening our heart to each other, Un tādā veidā atverot sirdis viens otram, sharing prasadam with each other, daloties ar prašādam sharing gifts and service with each other, un daloties ar dāvanām un kalpošanu, we develop deeper and richer loving relationships amongst ourselves. mēs attīstam dziļākas un bagātākas attiecības starp mums. These loving relationships for devotees are the foundation upon which pure devotional service is built. Un šīs attiecības starp baktām ir tas pamats, uz kuru būvējas tīri kalpošana Dievam. What is the first offense against chanting the holy names of the Lord? Un kāds ir pirmais apvainojums attiecībā uz Dieva vārdu atkārtošanu? To not have good relationships with devotees. Tas, ka nav labas attiecības ar baktām. If you are, what is that word? If you don't have good functioning, if you're non-functional in your relationship with devotees, you can't get over the impersonal nature and have loving relationships with devotees, you're not going to advance in Krishna consciousness. Ja jūs nevarat pārvarēt, ja jūs nevarat izveidot ciešas attiecības ar baktām, jūs nevarat progresēt Krišnas apziņā. Because sadhu sangha, or devotee association, is the second step along the pathway. Tāpēc, ka sadhu sanga, jeb šīs te attiecību attīstīšana ar starp baktām ir otrais solis šajā ceļā. So what am I supposed to do if I want to have good relationships with devotees, but I fail and I'm not able to? What am I supposed to do? Ko man darīt, ja es vēlos labas attiecības ar baktām, bet es nespēju tās nodibināt? I've tried to do it, but I tried to give my love, but I didn't feel I got any love in return. What am I supposed to do? Piemēram, ja es cenšos dot savu mīlestību, bet man šķiet, ka es nesaņemu mīlestību pretī, ko man darīt? Some devotees may not be very good at reciprocating. Jā, daži baktas varbūt nav pārāk prasmīgi atpakaļdevēji. There are devotees described by Prabhupada who are in the mode of passion and the mode of ignorance also. Jā, Prabhupada apraksta, ka ir baktas, kas ir gan kaislības gunā, gan tumsības gunā. Maybe certain devotees that I try to have a loving relationship with them, but there's some wall there. I just can't. Maybe it's my fault. Maybe it's their fault. Maybe it's both of our faults. But somehow I just can't get it together with them. What am I supposed to do? Piemēram, ja es jūtu, ka starp mani un citiem baktām ir tā kā siena, iespējams tā ir mana vaina, iespējams viņu vaina, iespējams mūsu abu vaina, bet fakts ir fakts. Es nevaru nodibināt attiecības. Ko At darīt? least find one devotee that you can open your heart to. Atrodiet vismaz vienu baktu, ar kuram jūs varat atklāt savu At sirdi. least find one devotee where you can have a loving relationship. Vismaz vienu baktu, ar kuru jums var būt mīlestības pilnas attiecības. Because then that will make you soften your heart. Tāpēc, ka tas padarīs maigāku, mīkstāku jūsu sirdi. You see, we require love. Mums ir nepieciešama mīlestība. We require to receive it and we require to give it. Mums ir nepieciešams to saņemt un mums ir nepieciešams to dot. The person who does not have love, they are a psychologically starved person. Un the person who A person who does not have love cilvēks, kuram nav mīlestības, viņš ir psiholoģiski, psychologically starved. psiholoģiski nepilnīgs cilvēks. So at least with one devotee we should find at least one devotee with whom we can have loving exchanges. Tāpēc mums vajag atrast vismaz vienu baktu, ar kuru mēs varam apmainīties ar šīm mīlestības pilniem attiecībām. And from that one relationship, our hearts can become softer and softer, and we can gradually then open our hearts and become expert at having loving relationships with more and more devotees. Un pateicoties šīm vienām attiecībām, mūsu sirds kļūs maigāka un mīkstāka, un mēs iemācīsimies, kā veidot attiecības ar arvien vairāk baktām.
So what is the meaning of devotee association? Kāda ir nozīme baktu biedroties tam ar baktām? Does it mean we go to the movies together? Vai tas nozīmē, ka mēs ejam kopā uz kino? Or we go to a soccer game together? Vai mēs kopā ejam uz futbolu? Is that what it means to associate with devotees? Vai tas nozīmē, ka es biedrojos ar baktām? No. Devotee means that person who is engaged in Krishna consciousness 24 hours a day. Bakta nozīmē tas cilvēks, kurš ir iesaistīts Krišnas apziņā 24 One stundas does not diennaktī. become a devotee just by putting tilak on their nose. Cilvēks nekļūst par baktu tikai uzliekot tilāku uz pieres. Devotee means that person who's always thinking about Krishna, talking about Krishna. That's devotee. Tas, kurš vienmēr domā par Krišnu, runā par Krišnu, tas ir bakta. Machchita mangata prana bodhayanta parasparam katayantaschamam nityam chashanti cha vramanti cha. Krishna explains very nicely in Bhagavad Gita, chapter 10, text number 9. The thoughts of my pure devotees dwell in me, their lives are surrendered unto me, and they derive great satisfaction and bliss by enlightening one another and conversing about me. Bhagavad Gītā 10. nodaļas 9. pantā Krišna brīnišķīgi to apraksta. Manu tīro baktu domas mājo manī, viņi dzīvo, lai kalpotu man, un gūst lielu prieku un svētlaimi, apgaismojot viens otru un stāstot viens otram par mani. So this is a devotee, actual who a devotee is. Tas ir patiesa bakta. Someone who's always talking about Krishna, Tas, kurš vienmēr runā par Krišnu, who is always serving Krishna, kurš vienmēr kalpo Krišnam, who has no interest except Krishna, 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 24 hours a day. kuram nav nekāda citu interešu izņemot Krišnu 24 stundas dienā. That's the association we need. Tādu biedrošanos mēs vēlamies You see, someone who is really Krishna conscious. ar to, kas ir patiešām Krišnas apziņā. That association will give us everything we need to go back to God. Un šāda biedrošanās dos mums visu, kas nepieciešams, lai atgrieztos mājās pie Dieva. That association will liberate us from all this fear of material existence. Un šāda biedrošanās atbrīvos mūs no visām bailēm, kas šeit ir materiāla eksistencē. Now we'll move on to the next item. Un tagad mēs virzāmies tālāk uz nākamo That soli, is called bhajana kriya, kas ir bhaģana krija, which is the third item. kas ir trešais solis. For those who came late, this is part number 2 of a 4-part seminar series on Sraddha to Prema, the 9 steps of achieving spiritual perfection. Tiem, kas ir ieradušies nokavējuši šo lekciju, es atgādinu, ka šī ir otrā lekcija mūsu seminārā no Šrādkas uz Prēmu, 9 soļi, kā sasniegt garīgo pilnību. We'll have another session tomorrow night, Mums būs rītdien vēl lekcija, and Saturday we'll have the concluding session. un sestdien noslēguma lekcija. So if you're serious about becoming spiritually perfect, Un jūs vēlaties patiešām, esat ļoti nopietni nolēmuši sasniegt garīgu pilnību getting yourself out of the cycle of birth and death, un izkļūt ārā no šī piedzimšanas un you nāves must cikla, cancel all your other plans and come for tomorrow night's seminar and Saturday night's seminar. jums ir jāceļ visi pārējie plāni un jānāk rītdien un sestdien arī. Whatever other plans you had, cancel them. Lai kādi nebūtu jūsu plāni, atceliet tos You come for the remaining seminars of this series. You see. un nāciet uz atlikušajām lekcijām. So, one has been associating with devotees then, Un tā cilvēks biedrojas ar baktām, finding those who are actually Krishna conscious, atrod tos, kas patiešām ir Krišnas apziņā, associating with them as much as possible. un biedrojas ar tiem, cik iespējams, daudz. And what does he see when he's associating with them? Un ko tad viņš redz, kad viņš biedrojas ar viņiem? They engage in certain activities. Viņi ir iesaistīti noteiktās darbības veidos. They chant Hare Krishna mantra, Viņi atkārto Hare Krishna mantru. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. They give up illicit sex. Viņi atsakās no nelikumīgām seksuālām attiecībām. They give up meat eating. Viņi atsakās no gaļasēšanas, They give up intoxication. atsakās no apreibinošām They vielām give up gambling. un atsakās no azartspēlēm. They rise early in the morning. Ceļās agri no rītiem. They do kirtan. Viņi veic kirtanus.
They offer all their food to Krishna before eating. Pirms viņi ēd, viņi visu ēdienu piedāvā Krišnam. They have a whole lifestyle, a wonderful lifestyle centered around serving Krishna and Guru 24 hours a day. Viņiem ir brīnišķīgs dzīves stils, kuru centrā atrodas kalpošana Guru un Krišnam. So by associating with them, what happens to you naturally? Un kas dabiskā veidā notiek ar jums, kad jūs biedrojaties ar šādiem cilvēkiem? You find yourself doing the same thing yourself. Jūs pēkšņi atklājat, ka darāt tās pašas lietas pats. Just like that old saying, when in Rome, do as the Romans do. Kā tas teiciens, esot Romā, dari kā romieši. So when with the Vaishnavas, do what the Vaishnavas do. Kad esi ar Vaišnaviem, dari to, ko dara Vaišnavi. In this way, you become spiritually advanced. Un tādā veidā jūs progresējat garīgi. And then one notices, I see that those who are really serious about Krishna consciousness, they accept a spiritual master, they get initiated. Un tad jūs pamanat to, ka tie, kas ir ļoti nopietni attiecas pēc Krišnas apziņu, viņiem ir garīgais skolotājs un viņiem saņēmuši iniciāciju. So this is the essence of item number 3 of engaging in devotional activities. You accept a spiritual master. Un tā ir esence šim trešajam solim, kad jūs iesaistāties kalpošanā Dievam, ka jūs pieņemat garīgo skolotāju. This is enjoined by Srila Rupa Goswami Un Šrila Rupa Goswami to paskaidro in the Bhakti Rasamrita Sindhu, Bhakti nektārā 1174. 1.175. Adau garashvayam saddharma prachcha. In the beginning, one should take shelter of the bona fide spiritual master. Pašā sākumā cilvēkam ir jāpieņem patvērums pie patiesa garīgā skolotāja. And he should inquire from him about religious principles. Un viņam ir jājautā par reliģiskajiem principiem. Sometimes people approach a spiritual master for material purpose. Un dažkārt cilvēki vēršas pie garīgā skolotāja materiālu iemeslu dzīti. Just like the other day, somebody named Henry from Africa, he wrote me and asked me for $4 million. Dažas dienas atpakaļ kāds man uzrakstīja no Dienvidāfrikas un jautāja man $4 miljonus. This is not the purpose of approaching a spiritual Tas master. nav iemesls, kāpēc jāvēršas pie garīgā skolotāja. Or sometimes they say, well, you know, I have a pain in my knee. What can I do for that? Vai arī tāpat kā arī, man sāp ceļi, ko lai es daru? You approach a spiritual master to become spiritually enlightened. Jūs vēršaties pie garīgā skolotāja, lai saņemtu garīgu apgaismību. If you're sick, you go to a doctor. Ja jūs esat slims, jūs ejat pie daktera. If you need money, you go to a banker. Ja jums vajadzīga nauda, ejat pie baņķiera. You don't go to a guru for money or for medicine. Jūs nevēršaties pie guru, lai saņemtu naudu vai zāles. Everyone has their specialty, you see. Katram ir sava specialitāte. And the guru's specialty is he gives spiritual enlightenment. Un guru specialitāte, ka viņš dod garīgu apskaidrību. He teaches the process of how to get out of the cycle of birth and death. Viņš māca procesu, kura rezultātā jūs varat tikt ārā no piedzimšanas un nāves. If you have some other interest of how to get the wrinkles out of your face so you can look younger, then you go to the beauty shop, not to the spiritual Un, ja jums master. ir kādas citas intereses, kā piemēram, kā dabūt grumbas prom no sava ceļa, tad jūs ejat uz skaistumkopšanas Or salonu. how to regulate your bowel movements. What movements? Bowel movements, passing stool. You can translate it. vai arī kā jums labāk atviegloties toaletē, piemēram. Don't go to a guru for such Tas, things. tad, ja to jūs vēlaties apgūt, tas guru tam nav nepieciešams. You go to guru how to get out of the cycle of birth and death. Jūs dodaties pie guru, lai saprastu, kā no šī piedzimšanas un nāves cikla izrauties. So, what is the mood in approaching the spiritual master? Un kādā noskaņojumā ir jāvēršas pie garīgā skolotāja. Tadvidi pranipatena pariprasnena sevaya upadekshanti te jnanam ganina tattvadarshinaha. And just try to learn the truth by approaching the spiritual master. Mēģini izzināt patiesību, vēršoties pie patiesa garīgā skolotāja. Inquire from him submissively. Vērsies un uzdod jautājumus viņam, gatavībā sekot atbildēm. Render service unto him. Kalpo viņam. The self-realized souls can impart knowledge unto you. Tās dvēseles, kas ir apzinājušās sevi, var sniegt zināšanas tev. Because they have seen the truth. Tāpēc, ka viņas ir redzējušas patiesību. Actually, it's not just they have seen it, they are constantly seeing the truth.
Patiesībā ne tāpēc, ka viņas ir redzējušas, viņas nepārtraukti redz patiesību. The self-realized souls are seeing the truth at every minute. Sevi ir apzinājušās dvēseles redz patiesību katru mirkli. So, why do we have to serve them? Why can't we just take the knowledge? Kāpēc mums ir jākalpo viņiem? Kāpēc mēs nevaram paņemt vienkārši zināšanas no viņiem? Because this is not academic knowledge. Tāpēc, ka tās nav akadēmiskas zināšanas. This is revealed knowledge. Tāpēc, ka tās ir atklātas, tā zināšanas, kas tiek atklātas. That revelation comes to the student or disciple according to their degree of surrender. Un šīs atklāsmes nāk tieši proporcionāli tam, kā students, skolnieks kalpo savam skolotājam. It goes beyond intellectualism. Tas ir ārpus saprātīgumas, intelektuālisma. As you become awakened, you actually are able to directly perceive Krishna. Un tad, kad jūs atmostaties, tad jūs kļūstat spējīgs redzēt Krišnu This tieši. is beyond the intellect, the intelligence. Un tas ir ārpus intelekta, ārpus saprāta. The intellectual platform is material. Intelektuālā platforma ir materiāla. The spiritual master takes you beyond the intellectual platform. Garīgais skolotājs ved jūs tālāk par šo te saprāta He līmeni. takes you to the spiritual platform. Viņš aizved jūs uz garīgo līmeni. So, that can only happen if you engage in service to the spiritual master. Un tas var notikt tikai tad, ja jūs iesaistat sevi kalpošanā garīgajam skolotājam. Because you only can, Krishna only reveals to the extent that you have awakened love for Krishna. Tāpēc, ka Krišna atklājās tikai tik lielā mērā, cik lielā mērā jūs esat attīstījis sevi mīlestību uz Krišnu. You may say, I love Krishna, I love Guru, but I don't want to do any service. Well, that's not real love. Jūs varat teikt, es mīlu Krišnu, es mīlu Guru, bet es nevēlos veikt nekādu kalpošanu. Tā nav mīlestība. If you truly love Guru and you truly love Krishna, then you will serve them with all of your energy. Ja jūs patiešām mīlat Guru un Krišnu, tad jūs kalposiet viņiem ar visu savu enerģiju. With great enthusiasm and enlivenment, you will serve them. Un ar lielu entuziasmu un vienmēr būsiet iedvesmots, kad jūs kalpojat. Not begrudgingly. Nevis tā pukstot. That I don't want to do it, but I have to do it. Man tas ir jādara, bet es to negribu darīt. No, with great joy and happiness. one Bet will ar serve Guru lielu and Krishna. prieku jūs kalposiet. So that loving service to Guru and Krishna, Un šis te tātad mīlestības pilna kalpošana Guru un Krišnam. to the extent that that mood of loving service has been awakened within your heart, to that extent you realize God. Un tātad līdz tieši proporcionāli tam, kā jūs attīstat savā sirdī mīlestību uz Guru un Krišnu, tad jūs saprotat jūs saņemat šīs zināšanas. That's why Krishna explains, inquire submissively and render service. Tāpēc Krišna arī saka, uzdod jautājumus, gatavībā sekot norādījumiem un kalpo. But one has to be very careful to find out a bona fide spiritual master. Bet cilvēkam jābūt ir ļoti uzmanīgam meklējot patiesu garīgo At the skolotāju. present time, this planet is overwhelmed with hundreds and thousands of bogus gurus. Šobrīd planēta ir pārpludināta ar simtiem un tūkstošiem viltus guru. Because the governments are not religious. They're not able to curb down these charlatans who falsely present themselves as spiritual masters. Tāpēc, ka šobrīd valdības, viņas nav reliģiozas, un tāpēc viņas nevar nolikt pie vietas šarlatānus, tos, kas nav patiesi garīgie skolotāji. Because the government leaders are themselves charlatans. Tāpēc, ka valdība līderi paši par sevi ir šarlatāni. They are not able to curb down these charlatan gurus. Un tāpēc viņi nevar nolikt pie vietas šarlatānu guru. It is a great perplexity. Even Prabhupada, sometimes he was perplexed how to preach in the face of all of this nonsense propaganda going on in the world. Un tas rada lielu apjukumu. Pat Prabhupada dažkārt bija apjucis un nezināja, kā lai sludina visas šīs te lielās un nepareizās propagandas priekšā. Here we are, a little tiny movement against millions and billions of people who are completely lost in ignorance. Jā, un šeit mēs esam neliela grupiņa ar cilvēku, un mūsu priekšā ir miljoni un miljardi cilvēku, kas ir absolūtā neziņā. The bogus gurus are accepted as the great spiritual leaders on this planet. Viltus guru tiek pieņemti kā lieli līderi uz šīs planētas.
So it's not easy to spread this Krishna consciousness movement. Un tāpēc nav viegli izplatīt šo Krišnas apziņas kustību. But don't think that means, therefore, it's not as valuable. Bet nedomājiet, ka tā iemesla dēļ tā nav pietiekoši vērtīga. As I explained the other day, how many people buy costume jewelry at the department store? Kā iepriekšējā lekcijā, kādā no iepriekšējām lekcijām es skaidroju, cik daudz cilvēku pērk šīs te mākslīgās dārglietas. And how many people buy diamonds at the jewelry store? Un cik cilvēki pērk juvelieru veikalā briljantus. It's a much smaller number who buy diamonds than buy the costume jewelry. Un tie, kas pērk briljantus, tie ir salīdzinoši maz skaits, salīdzinot tiem, kas pērk šo te mākslīgos briljantus. But what is more valuable, costume jewelry or diamond? Bet kas ir vērtīgāki, briljanti vai mākslīgie briljanti? The diamonds are more valuable. Skaidrs, ka briljanti ir vērtīgāki. So here we are giving the real thing, you see. Un šeit mēs dodam īstu mantu. Costume jewelry means it's an imitation of the real thing. It's not the real thing. Un mākslīgie briljanti, tas nozīmē, ka tā ir imitācija, tā nav īsta manta. Most people take the imitation thing. Un cilvēks vairums pieņem šo te imitāciju. Very few people take the real thing. Un ļoti maz cilvēki izvēlas īsto mantu. But here in this Krishna consciousness movement, we are giving the real thing. We are not cheating you. Bet šeit, Krišnas apziņas kustībā, mēs jūs nemānam, mēs jums dodam īstu lietu. Is it more difficult than what the others offer you? What is difficult? Is it more difficult than what the other teachers are offering? Vai tas ir kas grūtāks nekā tas, ko jums piedāvā citi skolotāji? Yes. Jā. Just like it's more expensive to buy diamonds than it is costume jewelry. Tāpēc arī ir patiesi īstie briljanti ir dārgāki nekā tie, kas ir mākslīgie. But my point is this, why throw your money away on something that's useless and cheap? Bet mana doma ir tāda, kāpēc jums ir tērēt savu naudu par to, kas patiesībā ir bezvērtīgs un lēts? If you're going to invest your energy, why not invest it in something that's valuable? Kāpēc jums, ja jūs vēlaties investēt savu enerģiju, tā jāinvestē kaut kā kam ir tādā, kas nav vērtīgs? These other self-realization teachers is simply giving some imitation process that doesn't even work to liberate you. Šie te sevis realizācijas skolotāji, kas māca jums procesus, kas vispār pat nestrādā, lai atbrīvotu jūs. I went to one of these charlatans. Savā laikā es apmeklēju vienu šādu šarlatānu. I paid the equivalent of 1 month's rent to get initiated. Es, lai saņemtu iniciācijas, samaksāju viņam vienu mēnešu dzīvokļu maksu. They gave me a secret mantra. They said, don't ever tell anybody. Un viņi man iedeva slepenu mantru un teica, nedod to nevienam, nesaki. Here's the secret mantra. Un šeit tā ir. So they told me, you do this mantra twice a day for 20 minutes. Un viņi man teica, divreiz dienā pa 20 minūtēm atkārto šo mantru. So I did it. Nothing happened. un es tā darīju, nekas nenotika. I didn't get any peace of mind. Un nekāds miers neiestājās manā prātā. I didn't get any spiritual enlightenment. Man nebija nekādas garīgā apskaidrība. I became more miserable because I was cheated by these rascals. Un es kļuvu vēl nelaimīgais, tāpēc, ka es sapratu, ka tie nejēgas man piemānījuši. I put my faith that now I can become self-realized. Es tiešām investēju savu ticību, ka tagad es kļūšu, spējuši sevi apzināties. And then it didn't work, so I was bewildered. I was actually quite bewildered by that experience. Un tas nestrādāja, un rezultātā es biju ļoti apjucis. Here I was sincerely looking for a spiritual master who could enlighten me with transcendental knowledge, and this rascal cheated me out of 1 month's rent. Un es patiešām no visas sirds meklēju cilvēku, kas var man dot garīgo apskaidrību, bet es nejāgi ņem un piemāna mani un par veselu zaudēju mēnešu. He didn't give me anything, he just stole from me. Viņš vienkārši neko man neiedeva, viņš nozaga mani, apzaga mani. The bona fide spiritual master will never charge you money for the mantra. Paties garīgais skolotājs nekad jums neprasīs naudu par mantru. Prabhupada never charged a penny for this Hare Krishna mantra. Prabhupada nekad neprasīja nevienu peniju par Hare Krishna mantru. Freely he distributed to everyone. Viņš bez maksas izplatīja to ikvienam.
Therefore, since Prabhupada is distributed freely, we are also distributing freely. Un tāpēc, tā kā Prabhupada to izplatīja bez maksas, arī mēs to izplatām bez If you maksas. want to become self-realized, Ja vēlaties spēt apzināties sevi, simply chant vienkārši Hare atkārtojiet. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, you chant Hare Krishna, you follow the principles, and you get initiated. Un tā jūs atkārtojat Hare Krishna, sekojiet regulējušiem principiem un saņemat iniciāciju. What does initiation mean? Un ko iniciācija nozīmē? It means now I am under the order of the spiritual master. Tagad es pakļaujos savam garīgajam skolotājam. I am no longer an independent person doing whatever I want. Es vairs neesmu neatkarīgs cilvēks, kas dara, kas ienāk prātā. Now I am the servant of my spiritual master. Tagad es esmu savu garīgā skolotāja kalps. Whatever he instructs me to do, I will do. Visus norādījumus, ko viņš man dod, es daru. And by this complete surrender to the spiritual master, who is the representative of Krishna, now you become completely surrendered to Krishna. Un tagad sev pilnībā uzticot garīgajam skolotājam, kurš ir Krišnas pārstāvis, es sevi uzticu Krišnam. This is the essential instruction of the Bhagavad Gita. Give up all varieties of religion and simply surrender unto me. Un tā ir galvenais Bhagavad Gītas norādījums, ka atmet visus reliģiozos principus un vienkārši uztic sevi man. So, when you place yourself under the loving guidance of the spiritual master, now you are surrendered to Krishna. Un tad, kad jūs esat sevi uzticējis mīlestības pilnajai garīgā skolotāja vadībai, jūs esat uzticējis sevi Krišnam. Now Krishna is accepting your loving service. Un tagad Krišna pieņem jūsu mīlestības pilno kalpošanu. Now you will make steady advancement on the pathway back to Godhead. Un tagad jums ir stabila virzīšanās uz priekšu And ceļā. all that dust accumulated, that karmic dust, that sinful karmic dust accumulated from millions and billions of lifetimes, it will gradually be completely cleansed out of your heart. Un tad ceļā pie Dieva. Un viss tā netīrība, kas ir sakrājusies miljoniem miljardu dzīvju laikā, tiek iztīrīta no jums. And as it becomes cleaned out of your heart, as it becomes cleaned out of your heart, Un tad, kad tā tiek iztīrīta no jums sirds, you achieve the next stage, which is called anartha nivritti. jūs sasniedzat nākamo līmeni, kas saucas anartha nivritti. Tomorrow night we will begin our discussion talking about the anartha nivritti stage. Un rītdienas lekciju mēs sāksim apspriežot tieši šo te soli, anartha nivritti. So now I can ask for questions about the sadhu sangha and bhajana kriya stages. Un tagad es lūdzu, lai jūs uzdodat jautājumus par šiem te diviem sadhu sangha un bhajana kriya līmeņiem. Mans jautājums sekojošs. Es pamanu dzīvē, ka es nemīlu visus taisnības, nemīlu kādu, vai tas ir darba kolēģis, radinieks, ko man darīt? The question is, if I notice that I don't love somebody, for instance, my colleagues at work, what should I do? Well, you have to realize that your own selfishness which is in the way. Jums ir jāapzinās, ka tas ir jūsu egoisms, kas jums traucē. A devotee of the Lord, he is an ocean of mercy. Kunga kalps, Dieva kalps, viņš ir žēlastības okeāns. He feels compassion towards every living entity. Viņš jūt līdzcietību pret tik vienu dzīvo būtni. So you have to understand you have some anarthas in your heart that are blocking that natural love you would normally feel for them. Jums ir jāsaprot, ka jūsu sirdī ir noteikts anarthas, kas bloķē to mīlestību, kas jums dabiskā veidā, kurai vajadzētu izpausties pret šiem cilvēkiem. So tomorrow night we'll discuss in detail how to clean out the anarthas, but we'll give a brief idea now. Rītdien mēs detalizētāk runāsim par to, kā iztīrīt anarthas no sirds, bet idejas iedošu šobrīd. You have to go deeper into your own purification process. Jums ir jāiegrims dziļāk sevis attīrīšanas procesā. You have to realize you have a disease. Jums ir jāsaprot, ka jums ir slimība. Egotism, selfishness, Un tas ir sautīgums, egoisms, pride.
lepnums. You have to realize you're contaminated, Prabhu. Jums ir jāsaprot, ka jūs esat piesārņots, Prabhu. And you have to take the medicine of becoming cured from that contamination. Un jums ir jāsauka lietot zāles, lai izārstētos no šīm slimībām. The prime medicine is your 16 rounds every day. Un galvenās zāles ir jūs 16 apļi katru You have to dienu. increase the intensity of your japa, the seriousness of your japa. Un tas, kas jums ir jāattīst, jums ir intensitāte, nopietnība, ar kuru jūs izturaties pret džapu. You have to read Prabhupada's books with more intensity. Jums ir jārlasa Prabhupādas grāmatas ar lielāku intensitāti. Praying in desperation to Krishna to free you from this trap of selfishness. Un ar izmisumu ir jālūdz Krišnu, lai atbrīvo viņš no šīs sautīguma, egoisma lamatām. And realizing that this selfishness is nothing but a manifestation of foolishness. Un saprotot, ka šis sautīgums, egoisms nav nekas cits kā muļķīguma izpausme. Because selfishness doesn't make any sense. Tāpēc, ka no sautīguma nav nekādas jēgas. It's like the hand that doesn't want to feed the belly. Tas tāpat kā roka, viņa nevar pabarot vēderu. It wants to enjoy the food separately without feeding it to the stomach. Viņa nevar, rokai ir jāpabaro vēders, viņa nevar pati baudīt bez vēdera. It's stupidity, it's foolishness. Tad ir muļķīgi uzskatīt, ka roka pati var baudīt. You can't be happy by being selfish. Jūs nevarat būt laimīgs, esot sautīgs. The only way to be happy is for the hand is to feed the stomach. Vienīgais veids, kā rokai būt laimīgai, ir pabarot vēderu. The only way you can really be happy is to open up the feelings of love towards Krishna and all of Krishna's parts and parcels. The only way you can really be happy. Otherwise you'll never be happy, Prabhu. Vienīgais veids, kā jūs varat kļūt laimīgs, ir attīstīt šo mīlestību pret Krišnu un visām viņa daļiņām. By not loving others, actually you're not loving yourself even. Un ja jūs nemīlat citus, tas nozīmē, ka jūs nemīlat arī pats sevi. By not loving others, you're torturing yourself. Un nemīlot citus, jūs spīdzināt sevi. Foolishly torturing yourself. Muļķīgi spīdzināt sevi. So you have to find a way. One way is you bring some prasadam to your work. Like I used to do that when I was working. Jums ir jāatrod, kā tad cīnīties. I would bring a plate of cookies. And Viens veids ir, ka jūs nesat everybody darbu. can have prasadam. They loved it. Darbiniekiem par šādam. Es arī savā laikā tā darīju. Like once a week you can bring a big plate of cookies to share with all the co-workers. It becomes Piemēram, the atnesiet talk reizi. of the when's he bringing those cookies again, you see? Tātad atnesiet šos cepumus, saldumus reiz nedēļā uz darbu, un tad viņi runā, kurš atnesis to ir. So some things like that will help. Find ways to be more giving, you see. Kaut kas no tā nostrādās. Atrodiet veidu, kā vairāk dot. If you have a desk, you can put a copy of the Bhagavad Gita on your desk, one in Russian and one in Lithuanian. In Latvian. Ja jums ir galds, pie kura jūs strādājat, uzlieciet Bhagavad Gītu uz galda, vienu krievu versiju, vienu latviešu have some versiju. extra copies available, and people may come up and just ask you about what is that book you have on your shelf? Un lai jums ir kādas arī rezerves kopijas, un cilvēki var jautāt, kas tev tā pa grāmatu uz galda? Find ways to introduce Krishna. Atrodiet veidu, kā iepazīstināt cilvēkus ar Krišnu. Just like at one point I was an award-winning salesman with a major U.S. corporation. Kādu laiku es strādāju ar vienu lielu amerikāņu korporāciju. A big corporation, MCI corporation. I was one of their top salesmen. Un es biju viens no labākajiem pārdevējiem šajā MCI korporācijā. You have Halloween here in Europe? Yes, we have. So in the U.S., Halloween is a big thing every year. Everybody wears costumes to the office on Halloween. Un Halloween Amerikā tas ir liels notikums, un katrs ģērbjās Halloweenos, arī ofisā arī saģērbjās. So on Halloween, I came in a dhoti with tilak and everything. Un uz Halloweeniem es atnācu ģērbies Vaišnavu drēvēs ar dhoti un tilaku. It was great. I loved it. You know? And then actually, I decided to, when I got hired, I didn't wear tilak because I thought they might hire me if I wore tilak. But then after I got hired, and I had been there for a while, and I'd shown I was a pretty good salesman, you know. And one day I just came with tilak to work. Tad, kad es iestājos darbā, tad es nestaigāju ar tilaku, jo tas man varēja radīt problēmas, bet tad, kad es kļuvu labs pārdevējs, vienu dienu es atnācu ar tilaku. And that day,
did selling over the telephone, you see. Un mēs pārdevām pa telefonu, pārdošanu pa telefonu. That day I sold like crazy. Un tajā dienā man ļoti labi veicās ar pārdošanu. And my manager said, I don't know what that is on your forehead. Un mans menedžers teica, es nezinu, kas tev tur uz pieres ir. But from now on you must wear it every day. Bet no šodienas tev tas ir jāvalkā katru dienu. So in this way I found ways to introduce Krishna consciousness in my workplaces. Jā, un tā savā darba vietā es atradu, kā iepazīstināt cilvēkus ar Krišnas apziņu. So be enthusiastic. Esiet entuziasmu Be a pilns. revolutionary. Esiet revolucionārs. We're in the process of taking over the world, Prabhu. Mēs esam procesā, kuru mērķis ir pārņemt varu pasaulē. You have to see what you can do to infiltrate the corporate Latvian culture, you know. Un mēs varam, Wherever you work. gribam redzēt, kā jūs varat iefiltrēt šo te tajā Latvijas Always look korporatīvajā how to kultūrā. introduce Krishna. Vienmēr domājiet, kā iepazīstināt cilvēks ar Krišnu. When you go to the grocery store, we wear the tilak and they say, what's that on your forehead? Ejot uz veikalu, uzliekat tilaku, un viņi saka, kas jums ir uz pieres? And I tell them, that's the sign of somebody who has conquered over death. Un es viņiem tad saku, tā ir zīme, kas tam cilvēkam, kurš ir uzvarējis nāvi. And if you like, I will teach you how to conquer over Un, ja death. jums tas patīk, es jums arī iemācīšu, kā uzvarēt nāvi. You see, in this way, you should be aggressive. Un šajā veidā jābūt agresīvam. Because that aggressiveness is compassion on these ignorant people. Un tāpēc, ka patiesībā šī agresivitāte ir līdzcietība pret šiem ignorantajiem, nezinošajiem cilvēkiem. If we remain in our little shell, well, I don't want to say anything about Krishna, you know, if we remain, then that's being selfish. Un ja jūs paliksiet savā čaulā, tad tas ir sautīgums, tas ir egoisms. The aggressive preacher, he is the compassionate person. Tas, kas ir agresīvs sludinātājs, tas patiesībā ir līdzcietīgs sludinātājs. Any other question? Vēl jautājumi? Как поступить, если вот знаешь, что у близкого человека плохая карма, и как можно, и он не предан, как можно ее сжечь или помочь как-то? Kā palīdzēt cilvēkiem, ja tu zini, ka viņam ir slikta karma un viņš nav bhakta? How can we help to a person who is not blessed by good karma? Actually, his karma is bad and he is not a devotee. How can we help to burn his karma? How can we help? Prasadam and books, Prabhupāda books. Prasādam un Prabhupādas grāmatas. Bring him to the temple. But ja viņš nelasa grāmatas, Huh? but if he is not going to read these books, Well, if he'll pay for it, it's all right. Because sooner or later he'll read it if he paid for it. If you can get it, you can give someone a book and convince them to give a donation, they're going to read it sooner or later. Ja jūs pasniedzat šim cilvēkam grāmatu un pārliecināt, ka viņam ir jāziedo kaut kas par to grāmatu, tad pilnīgi droši agri vai vēlu viņš ieskatīsies tajā grāmatā. Or if nothing else, get him to take some prasadam. Ja neko, tad nesiet viņam prašādam. Yes. А как вот лично я что могу сделать? Что-то читать за него хочу. But what can I... The question is about a relative. What can I personally do for that person, for my relative? Well, the first thing, for your own sake, first of all, you have to realize that relatives are relative. Tad jautājums, ko es var veikt savu tuvinieku, jā, te ir vārdu spēle, ka relative ir tuvinieks. Tuvinieki, tas ir relatīvs jēdziens. Pirmkārt, tas jums jāsaprot. As long as you think these people are my relatives and other people are not, then you're an illusion. That disempowers you from being able to help them. Tik ilgi, kamēr jūs domājat, tie ir mani radinieki, bet tie nav, jūs esat ilūzijā, un šī ilūzija laupa jums spēkus palīdzēt. You have to come to the proper realization yourself if you want to help people. Physician, heal thyself, Prabhupada said. Jums ir jānonāk līdz pareizai izpratnei par sevi, lai jūs varētu palīdzēt citiem. Prabhupada citēja Kristu un teica, dakteri, palīdz vispirms sev. My first challenge to you is show me one living entity in the entire universe who is not your relative.
Mans izaicinājums jums ir parādiet man kaut vienu dzīvo būtni visumā, kas nav jūsu radinieks. That's the first point. Tas ir pirmais punkts. Everybody is your relative. Ik viens ir jūsu radinieks. If you understand on that level, then everyone is your family member. Un ja jūs saprotat to tajā līmenī, tad ik viens If ir you jūsu ģimenes start with that loceklis. understanding that every single living entity throughout the total existence is my relative, now you're in a position where you can actually do something to help them. Un tikai tad, kad jūs saprotat, ka ik viena dzīvā būtne visā visumā ir mans radinieks, jūs esat līmenī, kad jūs varat sākt viņiem palīdzēt. But if you think this person is my relative and this one is not, then you're on the bodily plane and you're not going to be empowered to help anybody. Bet ja jūs domājat, ka tas ir mans radinieks un tas nav, tad jūs esat uz ķermeniskā domāšanas līmenī un jūs nevienam nevarat palīdzēt. You can help your relatives. We encourage them. Jūs varat palīdzēt saviem radiniekiem, mēs jūs iedrošinām. Prabhupada told us that we should back in the old days in the US, he told us every devotee should see that their parents have a subscription for Back to Godhead magazine. Agrāk, tajos laikos, kad Prabhupada vadīja ISKCON, viņš skatījās, lai katrs skolnieks būtu nodrošinājis saviem vecākiem žurnālu Back to Godhead parakstu. Our relatives are attached to us. Jo mūsu radinieki ir pieķērušies mums. So we should use their attachment to bless them with Krishna consciousness. Mums ir jāizmanto viņa pieķeršanās, lai svētītu viņus ar Krišnas apziņu. We should be strong with them. Mums ir jābūt stingriem ar viņiem. And not let them dictate to us. Un mēs nedrīkstam pieļaut, ka viņi mums diktē kaut ko. Just like that, I know my Vishnu Priya Mataji, she one time was visiting her brother in Australia, and they were eating meat. Vishnu Priya Mataji reiz apmeklēja savu brāli Austrālijā, un viņi ēda tur, tie radinieki ēda gaļu. And they said, come and stay. She was going to stay at the temple. They said, no, you come and stay with us. Un viņi Mataji gribēja aplikties templī, bet tie radinieki aicināja, teica, nāc paliec pie mums. And she said, I will not stay in any house where there is meat. Un Mataji atbildēja, es nepalikšu nevienā mājā, kurā ir gaļa. So they said, all right, we'll get all the meat out of the house, you come and stay with us. Un viņi teica, labi, mēs izmetīsim visu gaļu no mājas, bet lūdzu nāc paliec. And now that whole family, they're initiated ISKCON devotees. Un šobrīd visa ģimene ir iniciēta ISKCON baktas. Because Vishnu Priya Mataji was a strong preacher. Tāpēc, ka Vishnu Priya Mataji bija spēcīgs, varens sludinātājs. So take a strong position with your relatives. Tāpēc pieņemiet stingru pozīciju attiecībā That is love, that is radiniekiem. kindness. Un tā ir mīlestība, tā ir laipnība. The point is, you be the leader. Tā ideja ir, jums jākļūst par A līderi. Krishna conscious person is meant to be the leader in every sphere of human activity. Krišnas apziņas cilvēkam ir jābūt līderim ikvienā cilvēka darbības jomā. In government, Valdībā, in the arts, mākslā, in literature, literatūrā, in education, in izglītībā, family relationships, ģimenes attiecībās, in business, biznesā. in every sphere of the human society, the Vaishnavas are meant to be the leaders. Katrā cilvēks darbības jomā vaišnaviem ir jābūt līderiem. So you become the leader of your relatives. Kļūstiet par līderi saviem radiniekiem. And then you can do something tangible to help them. Un tad jūs varat darīt kaut ko taustām, lai palīdzētu viņiem. Any other questions? Vēl jautājumi? Вот Махарадж, когда они только присоединился к движению, там, он же был молодым человеком. Каким образом они привлекали молодых людей, то есть молодежь, каким образом они предоставляли философию, чтобы привлечь их? Kad Gurudevs pievienojās ISKCONam, viņš bija jauns cilvēks. Jautājums ir, kā jūs piesaistījāt jaunus cilvēkus, kā jūs iepazīstinājāt viņus ar filozofiju? When you, Gurudev, joined ISKCON, you were a young boy. The question is, how did you attract these other young people? How you presented to them philosophy? I sat down on the college campus with a harmonium. Es tajā koledžas pilsētiņā es tur atrados ar ērģelītēm. In a bowl of Simply Wonderfuls. Un man bija trauks ar saldumiem.
And immediately I convinced one boy to drop out of school and become a brahmachari. Un es nekavējoties pierunāju vienu puisi atstāt skolu un kļūt par brahmachari. I would just sing and then give out some simply wonderfuls, and they would join the movement. Es vienkārši dziedāju un devu viņiem šos saldumus, un viņi pievienojās kustībai. If you're ecstatic, you see, if you're blissed out, you can attract so many people to join this movement. If you're really tasting the bliss of Krishna consciousness like I was, you can easily attract so many people. You just have to follow the process, that's all. Ja jūs pareizi sekojat šim procesam un esat svētlaimē un jūs starojat, tad un to cilvēku redz, jums ir viegli piesaistīt ļoti daudz sekotājus. If you will strictly follow this process, you can attract the whole world to join the movement. Un ja jūs sekosiet stingri šim procesam, jūs varat iesaistīt visu pasauli. Next question. Nākamais jautājums. Kā es sapratu, galvenais pienākums skolniekam pret guru ir pildīt viņu norādījumus un pilnīgi pakļauties viņam. Kāds ir guru pienākums pret skolniekiem? Kā es saprotu, tad skolnieka pienākums ir sekot guru norādījumiem, pakļauties viņiem. Kāds ir guru pienākums pret skolniekiem, pret skolnieku? As I understood that the duty of a disciple is to follow the instructions of Guru and fully surrender himself to Guru. What is duty of Guru to? The duty of Guru is to make sure that disciple goes back to Godhead. Skolotāja pienākums ir nodrošināt to, ka skolnieks atgriežas atpakaļ pie Dieva. Even if he has to take birth again to do so. Pat ja viņam ir atkal jāpiedzimst, lai šim procesam palīdzētu notikt. So being guru is not it's a very serious responsibility. Un būt par guru, tā ir ļoti nopietna atbildība. He can oblige one to take birth after birth after birth to save his disciples if necessary. Ja nepieciešams, tad tas ir viņa pienākums pieņemt atkal dzīvi pēc dzīves, lai glābtu savus skolniekus. Therefore, a spiritual master has to be very careful who he accepts as a disciple. Tāpēc garīgais skolotājs ir ļoti uzmanīgs izvēloties tos, ko viņš pieņem kā savus skolniekus. Bet tas arī ir atkarīgs no guru, vai mēs pārdzimsim vai nepārdzimsim, vai tas tikai no skolnieka? Jā, vai tas ir atkarīgs arī no guru vai tikai no skolnieka, vai mēs pārdzimsim vai nē? Does it depend on but as I understand, it depends on guru as well, or it depends only on a disciple whether he will get birth again. No, the guru is already giving you full facility. Now it's up to you to take advantage of it or not. Guru dod jums visas iespējas, un tikai no skolnieka ir atkarīgs, vai viņš izmanto šīs iespējas pilnībā vai nē. The bona fide spiritual master is the external manifestation of the super soul. Garīgais skolotājs ir ārēji virsdvēseles izpausme. He's giving you full facility. Viņš dod jums pilnas iespējas. And what will you do with it? Jautājums ir, ko jūs ar tām darīsiet? Next question. Nākamais jautājums. Такой вопрос. Я помню, да, что Санкаршан Das Adhikari Махарадж был участником Радхи Дамодара группы. Кто? Ну, Махарадж был участником Радхи Дамодара группы. Если это так, то может у меня информация не соответствует. Если это так, то может Махарадж что-то рассказать из своего опыта участия, как это было в группе Радхи Дамодара. Ja es pareizi esmu informēts, tad skolotājs bija Radha Damodaras grupas dalībnieks, un ja tas ir tā, tad vai viņš varētu pastāstīt par to. I've heard that you were a member of Radha Damodar group. If so, could you share more about it? Yes, I was
I was with Vishnu Janam when he formed the Radha Damodar Traveling Sankirtan Party. Jā, es biju kopā ar Višņu Džanu Svami, kad viņš izveidoja šo te ceļojošo tādu grupu. When I joined, it was a very tiny little party. Kad es pievienojos tai, tas bija tāda neliela grupa. We had one school bus, and with the platforms in it, wooden platforms, and we would put our gear underneath, and we would sleep on the top. In the back of the bus, there was a curtain, and Radha Damodar, big Radha Damodar deities were back there. He worshipped, Vishnu Jan Swami would worship those Radha Damodar deities very nicely. Un tad mums bija viens vecs skolas busiņš, apakšā atradās tur mantas, augšā mēs tur gulējām, un vienā daļā bija Radha Damodars dievības, kurām tad Višņu Džana Svami kalpoja. And then in the far, far back of the bus was a kitchen. Un tad pašā aizmugurē tam busiņam bija virtuvīte. Vishnu Jana Swami was really amazing. I remember one time we stopped in one beach city in New Jersey. Un Višņu Džana Svami bija abrīnojums. Atceros, ka mēs vienā kādā pludmales pilsētiņā New Jersey apstājāmies. He sent us out to invite people for a Sunday feast on the bus. Viņš izsūtīja mūs, lai mēs ielūdzam cilvēkus uz svētdienas mielastu autobusā. And in 1 hour we came back, and all by himself he cooked a whole love feast in the back of the bus. Un mēs pēc stundas, kad atgriezāmies, tad viņš bija sagatavojis viens pats, viņš bija sagatavojis visu mielastu. Just amazing, we pulled up on the beach, we parked on the beach, he went out preaching for an hour, we came back, and there was a love feast. Tas bija abrīnojami. Mēs pludmalē apstājāmies, aizgājām uzaicināt cilvēkus, atgriezamies atpakaļ, un viņš viens pats bija visu šo te svētku mielastu sagatavojis. So there's so many amazing adventures we had. Jā, ir ļoti daudz dažādu brīnišķīgu piedzīvojumu, kas mums Traveling bija. with His Holiness Vishnu Jana Swami Maharaj. Ar viņu ceļojot kopā ar viņa svētību Višņu Džanu Svami Any other Maharāžu. questions? Vēl jautājumi? Mans jautājums tāds, es esmu dzirdējis, ka Arjuna kā bakta viņam bija miksts sirds, un tāpēc Krišna arī gribēja, lai viņš cīnās. Un tāpat arī, ja bakta dažreiz viņš ir agresīvs dzīvē, Krišna viņam kaut grib iemācīt, lai viņš tieši ir otrādi. Viņš grib no visām pusēm, lai izpusīgi bakta, kā saka, trenēt. Tad mans jautājums, vai tas ir, kā viņš teica, kā agresīvi mums, vai ne? Dažreiz agresīvi ir jāsludina. Vai jāņem vērā cilvēka, kāds viņš dzīvē ir, varbūt viņam nevajag tieši otrādi, viņam mīkstāk jāsludina, ja viņš ir agresīvs dzīvē, vai tas ir svarīgs faktors, vai ne? I have heard that Arjuna's heart was very soft and Krishna wanted him to fight. And this was one reason why Krishna wanted him to fight. You said that we should be pretty aggressive and preach Krishna consciousness. And but point is that there are different people. Some people have softer hearts, and some other can be more aggressive. And this aggressive preaching, probably there are some people who shouldn't preach aggressively, because by their nature they are already aggressive. This is up to the temple managers to engage everyone in the preaching mission in such a way that it will be successful. Tas ir tempļa prezidenta uzdevums iesaistīt tik vienu tādā veidā, lai sludināšanas misija būtu Just sekmīga. like in the warfare, somebody mans the artillery guns. Tā kā kara laikā daži ir artilēristi, Someone drives the tanks. daži ir tankisti, Someone's in the front line with the rifle and the bayonet. un kādi ir pirmajās rindās ar šautenēm. The Corps of Engineers build the bridges. Un tad ir inženieri, kas būvē tiltus, The cooks cook for all the soldiers. The medics take care of the wounded, etc., un etc. pavāri gatavo visiem ēst, un mediķi rūpējās par visu veselību. So everyone is aggressive because they're all in the mood of winning the war. Bet tik viens ir agresīvs, tāpēc, ka visi vēlas uzvarēt karā. According to their different natures, they're engaged by the guru and the temple managers in a way that the mission will be successful.
Bet saskaņā ar viņu dabu garīgais skolotājs un tempļa prezidents viņus iesaista tā, lai misija būtu sekmīga. Everybody has to go through boot camp. Bet visiem ir jāiziet cauri apmācības tai skolai, treniņu nometnē. Everyone's trained how to engage the enemy if necessary. Taču katrs tiek apmācīts tajā, kā cīnīties pret ienaidnieku. So everyone should know how to distribute books. Tāpēc katram ir jāmācās, kā izplatīt grāmatas. Everyone should have that training how to go out and meet the people and distribute the books. Un katram ir jābūt apmācītam, kā iet uzrunāt cilvēkus, kā izplatīt grāmatas. Even if they're doing some other service, everyone should have that knowledge and that experience and that taste for distributing Prabhupada's books. Un pat ja cilvēki dara kādu citu kalpošanu, ikvienam vajadzētu just šo te garšu un vajadzētu piemist šīm zināšanām par to, kā izplatīt Prabhupadas grāmatas. Any other questions? Vēl jautājumi? Чем больше новый бхакта погружается в сознание Кришны, тем больше, ну я из личного опыта, да, говорю, чем больше я погружаюсь, тем сильнее у меня появляется какое-то недопонимание, зачем тогда нужна вся эта окружающая жизнь, зачем нужно обучение в университете, профессия. И ну это уже как бы понятно, там, когда узнаешь о варнаштаме, да. Но зачем тогда выполнять дарму, если в итоге мы все придем к Кришне, и почему, например, нельзя там, не знаю, это все откинуть, и даже если когда хочешь что-то откинуть, то все равно какой-то вакуум образуется откуда-то, да, и... Не понял, да? Сначала. Не, я понимаю, да. То есть, ну, такое ощущение, нахлёстывает такое ощущение того, что зачем все это надо вокруг. Эти машины, университеты, одежда, магазины. И кажется, что ведь есть, ты знаешь, что тебе надо делать в этой жизни. Но все равно какой-то вот вакуум, он как будто бы не дает проявить себя полностью в сознании Кришны. Вакуум чего? Ну вот какие-то желания или какая-то иллюзия, она как бы вот как будто бы увеличивает расстояние, хотя тебе кажется, что ты догоняешь и хочешь быть преданным, хочешь полностью себя этому посвятить, но оно как будто бы отдаляется. И этот вакуум в том смысле, что есть какие-то желания, которые хочется исполнять в твоей материальной жизни? Ну вот здесь, да, то есть как бы хочется выполнять, но с другой стороны есть ощущение того, что зачем все это надо. Я могу... Что то? Там или здесь надо? Здесь. Давайте я еще раз. Я могу попробовать сразу объяснить, но я хочу, чтобы по-русски тоже поняли, что я задаю. Да. Объясняйте по-русски. Вы еще пока по-русски не можете объяснить даже себе. Со временем, во время погружения в сознание Кришны, приходит ощущение того, что вот эта материя вокруг, которая как-то действует, она абсолютно ненужная. Что зачем все это надо, зачем эта цивилизация развивается, если есть истинный путь, и вот он. Но лично у меня с таким пониманием все равно не получается полностью себя посвятить сознанию Кришны. Tad jautājums ir par to, ka pat ja sekojot Krišnas apziņai un ar laiku attīstot izpratni par to, ka visa tā materiālā pasaule ir pilnīgi lieka un nevajadzīga, jo ir patiesais ceļš, tad jautājums ir, kāpēc pat ar šādu izpratni vienalga sevi nevar pilnībā veltīt Krišnas apziņai. Yeah. The question is, the deeper I dive in Krishna consciousness, the more I understand how illusory is this material life. But even with this understanding, I find myself that I am not able to devote myself fully to Krishna consciousness. And the question is why? Yes. One has the theoretical realization, but one is weak in one's practice.
Jā, cilvēkam ir teorētiskā izpratne, bet viņš ir vājš savā praksē. If one does not take the process in full, then it is very natural that one will not be able to have the potency to become completely absorbed. In other words, are you following all the regulated principles and chanting 16 rounds? Tad, ja cilvēks nepieņem pilnībā šo procesu, tad viņš ar laiku saprot, ka viņš nevar viņam arī nav spēka sevi pilnībā šim procesam veltīt. Jautājums ir, vai jūs skaitat 16 apļus? If you want to actually be able to fully absorb yourself, you have to just do the austerity of following the principles and chanting 16 rounds. Ja jūs gribat sev pilnībā iegremdēt Krišnas apziņā, tad jums ir jāveic zinām veida askezes. Piemēram, jums ir jāskait 16 apļi. In other words, you get out of it what you put into it. Citiem vārdiem sakot, jūs saņemat to, ko jūs investējat. If you're not getting out everything that you want to get out, it means you're not putting enough in. Jūs nevarat saņemt to, ko jūs vēlties, ja jūs pietiekami daudz neieguldāt. Unless you put a cake in the oven to bake, how can you expect to get a cake out of the oven? A baked cake out of the oven? Tik ilgi, kamēr jūs neieliekat cepeškrāsnī kūku, kā gan jūs varat sagaidīt, ka jums izcepta kūka iznāks ārā no cepeškrāsnes? If you want the ticket, you have to pay the price. Jūs vēlaties biļeti, jums ir jāsamaksā samaksa par to. Don't expect to get the ticket without paying the price. Nesagaidiet, ka jūs saņemsiet biļeti bez samaksāšanas. So you must chant at least 16 rounds every day on Japamala beads and follow these 4 regulated principles. Un tātad jums jāsāk ar to, ka 16 apļi vismaz katru dienu jāskaita uz krēlītēm un jāsako 4 regulējušiem principiem. And then you will know what is Krishna consciousness. Un tad jūs uzzināsiet, kas ir Krišnas apziņa. You agree to do that? Vai jūs piekrītat to darīt? All right. You're starting tomorrow, you'll chant 16 rounds. Vai sākot ar rītdienu jūs sāksiet skatīt 16 apļus? Now you must keep your word. You nodded your head yes, now you must keep your word. Tagad jums ir jātur savs vārds. Otherwise you are a liar. Citādi jūs būsiet melis. You must keep your word. Jums ir jātur savs vārds. Все же я задам этот вопрос. А как же быть с Варнашем Адхармой, которую все-таки Прабхупада хотел, чтобы была установлена в ISKCON? Bet kā tad būtu ar Vārnašrama dharmu, ja, par kuru Prabhupāda vēlējās, lai tā tiek iedibināta ISKCONā? But then how to be with Vārnašrama dharma, what Prabhupāda wanted to establish in ISKCON? How to do it? What to do, then not how to do it, but what should be... Да. То есть очень часто возникает дилемма, да? То есть у нас есть прайоджана, да? То есть мы хотим попасть на Галоку Вриндавана, но путь очень длинный и сложный. Да, и Прабхупада зачем-то нам посоветовал в какой-то момент этого пути начать следовать Варнашрама Дхарме, потом постепенно, выше и выше. Кто-то способен сразу 16, а кто-то нет. We want to achieve the goal, prayojana, but it's a long way to the goal. And Prabhupada recommended that at a certain point we should start with Varnashrama Dharma. And there are some people who can start with 16 rounds, and there are some people who can't. So therefore, I gave it that instruction was for this one particular lady, because I know she can do it. Es devu šo norādījumu šai konkrētai jaunai sievietei, tāpēc, ka es zinu, ka viņa to var izdarīt. I didn't tell everybody here they have to do 16 rounds tomorrow. Es neteicu, lai visi rītdien skaita 16 apļus, sākot ar rītdienu. I can understand she's ready for that step. Es vienkārši saprotu, ka viņa ir gatava tam. Others are not, so I'm not telling them to do. Pārējiem nav, tāpēc es pārējiem nesaku to darīt. For some, I'm telling them, come regularly to the temple. Dažiem es saku, lai viņi regulāri nāk uz templi. We have to instruct according to their level. That's a bit. You give them what they can accomplish. Everyone has to stretch a little bit beyond their comfort zone.
Mums ir jādod norādījumi cilvēkiem saskaņā ar viņu līmeni, un tajā pašā laikā tam norādījumam jābūt nedaudz augstāk, nedaudz ārpus viņa komforta zonas. To advance on the pathway back to Godhead, everyone has to do some tapa, some austerity. Un, lai virzītos pa šo ceļu atpakaļ pie Dieva, katram ir jāveic noteikti askēze. But that austerity will be different for each person. Bet šī askēze ir dažādiem cilvēkiem. Prabhupada said, one man's food is another man's poison. Prabhupada teica, tas, kas vienam ir barība, citam ir inde. It's like for a brahmachari, there is certain dharma. Brahmachari dharma. Brahmachari dharma. Grihastha dharma, you see. Tāpat grihastha dharma ir. There are different dharmas for different persons. Dažādiem cilvēkiem dažādas dharmas. But everyone has to do austerity. The brahmachari has his austerity, the householder has his austerity. Bet katram ir savas askēzes jāveic, un brahmachari tās ir vienas, un namsaimniekiem citas. That's how they will make progress. Un tādā veidā viņi progresē. So any other questions? Vēl ir jautājumi? You was telling about dealing with devotees. Relationships? With devotees. And how to deal with devotees who are not friendly and envious. How to deal with them. Kā veidot attiecības ar baktām, kas nav draudzīgi, kas ir skaudīgi, nenovīdīgi? So how to deal with devotees who are not friendly and who are envious? Every devotee should be respected. Ikvienu baktu ir jāciena. Because they're chanting Hare Krishna. Tāpēc, ka viņi atkārto Hare Krishna. Everyone who is chanting Hare Krishna, we respect them for being a great soul because they're chanting Hare Krishna. Ikvienu, kurš atkārto Hare Krishna, mēs cienām kā lielu dvēseli, tāpēc, ka viņi to dara. We try to open our hearts to everyone and have nice loving exchange. Un mēs cenšamies atvērt sirds ikvienam, lai izveidotu labas attiecības. But if someone refuses to reciprocate, bet ja kāds atsakās miedarboties, atbildēt tādā pašā veidā, better to engage yourself with those who are willing to reciprocate. Tad labāk sevi iesaistīt attiecībās ar tiem, kas vēlas ar jums miedarboties. If you try to force yourself on those who want to keep a wall, and they'll become offensive. Jo, ja jūs mēģināsiet ar varu sevi veidot attiecības ar tiem, kas nostāda stienu starp jums, tas būs apvainojoši. Tad šos bhaktas respektējiet pa gabalu. We always are looking for that opportunity, how to bridge the gap. Taču vienmēr raugāties pēc iespējas, kā samazināt šo te atšķirtību ar viņiem. And have that loving relationship with them. We're always looking for it, you see, waiting for the opportunity. Un gaidiet iespēju, lai izveidotu arī labas attiecības ar viņiem. Any other questions? Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Почему именно метод, который дал нам 4-го упада, это воспевать 16 кругов каждый день? Не 4, не 2, не 10, а именно 16. То есть, какой... Смысл cifra, да? Jā. Kāpēc tieši 16 plus Šrīla Prabhupāda vēlējās, lai mēs katru dienu atkārtojam? What is the significance of that particular number 16 rounds Šrīla Prabhupāda ordered us to chant? Why not 4 or 2? The actual injunction given by Krishna in the Bhagavad Gita, norādījums patiesais, ko devis Krishna Bhagavad Gītā. Satatang kirtayanto mam. The actual injunction is you should be always chanting 24 hours a day. Ir, ka jums ir jāatkārto šie vārdi 24 stundas diennaktī. So, 16 means Prabhupada's mercy. Un 16 nozīmē Prabhupādas žēlastība. That he's willing to certify us as bona fide devotees, even though we're not chanting 24 hours a day. Ka viņš ir mūs atzīst, ir gatavs mūs certificēt kā patiesus bhaktas, pat ja mēs neatkārtojam svēto vārdu 24 stundas diennaktī. He originally instructed the devotees to chant 64 rounds a day. Sākotnēji viņš deva norādījumu skaitīt 64 apļus. He said, Swamiji, we cannot chant 64 rounds. That will take the whole day. Bet bhaktas teica, mēs nevaram skaitīt 64 apļus visu dienu aiziet uz to. 32 rounds. Prabhupāda teica, labi, 32 apļi.
He said, Swamiji, we still cannot do it. It's too much. You can't do it. Bet arī tad viņi teica, nē, mēs arī to nevaram, tas ir pārāk daudz. So he said, okay, 16 and no less. Labi, tad lai ir 16, bet ne mazāk. So actually, Prabhupada wanted we should do 64 rounds every day. Patiesībā Prabhupada gribēja, ka mēs skaitām 64 apļus. But he cut it in half to 32 and he cut it in half to 16. Bet viņš uz pusi to sadalīja un tad vēl to pusi uz pusi līdz 16. So 16 is the extreme mercy of Prabhupada. Un 16 tā ir ārkārtīga Prabhupada žēlastība. And if you try to cut it less, you're just cutting yourself off. That's all you're doing. Un ja jūs samazinātu to skaitu par vēl mazāk, jūs vienkārši sevi atšķirt no šī procesa. Of course, in the beginning, all right, come gradually. Jā, no sākotnēji, jā, nonāciet līdz 16 apļiem pakāpeniski. You can't do 16, do 4, do 8. Nevarat 16, dariet 4, skaitiet 4, 8. But to become an initiated disciple, you must do at least 16 rounds or no less every day. Bet, lai saņemtu iniciāciju, tad jums ir jāatkārto vismaz 16 apļu dienā. That number cannot be reduced. Šis skaits nevar tikt samazināts. 16 is the minimum. 16 ir minimums. For the next 10,000 years, vismaz 16 rounds. Uz nākošajiem 10,000 gadiem. Anything else? Šis materiāla enerģija, priekš kā viņa nepieciešama, ja garīgā enerģija daudz vērtīgāk, daudz svarīgāk, daudz labāk. Priekš kā vajadzīgs materiāls? Kā tāds? Tad, ne, jūs teicāt, kam ir vajadzīga materiālā vai kam ir vajadzīga materiāla? Kur ir vērtīga? Priekš kā vajadzīga ir materiāla enerģija? Ja garīgā ir vērtīga. Kam vajadzīga materiālā enerģija, garīgā ir daudz svarīgāka un vērtīgāka? What is the need for the material energy if spiritual energy is more important and valuable? Actually, there's no need for material energy. Jā. Material energy is not necessary. Materiāla enerģija nav nepieciešama. Spiritual energy is all we require. Viss, kas ir nepieciešams, ir garīgā enerģija. Just like is the prison required? Vai tā, piemēram, vai cietums ir vajadzīgs? We don't need to have prisons here in Latvia. Mums nav nepieciešami cietumi šeit Latvijā. Everyone is law-abiding, then we can close all the prisons, make them into temples. Ja visi seko likumam, tad mēs aiztaisam visus cietumus un padarām tos par tempļiem. But because certain people choose to be criminals, therefore the prisons are required. Bet tā iemesla dēļ, ka daži cilvēki izvēlas būt noziedznieki, tāpēc ir nepieciešams cietums. Because some living entities choose to rebel against the authority of God, therefore the material energy is required. Un tā iemesla dēļ, ka noteiktas dvēseles nolem sacelties pret Dievu, tāpēc ir nepieciešams šīs materiālās pasaules cietums. But for one who is liberated, there's no such thing as material energy. Bet tam, kurš ir pilnībā atbrīvots, viņam nepastāv tāda lieta kā materiālā enerģija. He sees the spiritual energy wherever he goes. Viņš visur redz garīgo enerģiju. Any other question? Vēl jautājumi? Yeah. Ko darīt cilvēkam, ja viņš neietilpst ne Brahmacharya ašramā, ne Grihastas ašramā? Ko darīt cilvēkam, ja viņš nepiedar ne pie Grihastas ašrama, ne pie Brahmacharya ašrama, ne pie Grihastas ašrama? What if one doesn't belong neither to Brahmacharya ashram nor Grihastha ashram? Just be a sold-out servant of your spiritual master and you'll be okay. Tad pilnībā veltiet savu dzīvi savam garīgajam skolotājam, viss būs kārtībā. He will engage you according to your propensities. Un iesaistiet sevi saskaņā ar to, kas kādā stāvoklī jūs esat. And the local temple authorities represent him also. You can engage under their direction. Un jūs varat arī iesaistīt sevi saskaņā ar vietējā tempļa vadības norādēm. If you will cooperate with Guru and the representatives of Guru, then you're properly situated. Ja jūs sadarbojaties ar Guru un Guru pārstāvjiem, tad jūs esat pareizā stāvoklī. Next question. Nākamais jautājums. Хотел спросить такой вопрос, что мы знаем, что Вайшнава Апарадха – это самое сильное оскорбление святого имени, и что из-за оскорбления преданных наша духовная жизнь может полностью разрушиться. Я хотел бы узнать о Дживе Апарадхе. На что влияет Джива Апарадха, оскорбляя, например, не преданных, просто Дживу и что-то делать? Может ли наша тоже духовная жизнь, она как-то разрушится или повлиять очень сильно? Какие последствия?
Es zinu, ka Vaišnava aparātha tātad apvainojums ir visspēcīgākais apvainojums, kas var sagraut mūsu garīgo dzīvi, bet es vēlētos zināt, vai džīva aparātha, tātad to dzīvo būtņu, to cilvēku apvainojums, kas nav bhaktas, vai tā arī ietekmē mūsu garīgo dzīvi. I know that Vaishnava aparatha is the biggest of all offenses that can destroy our spiritual life. But I would like to know more about Jiva aparatha and its the way it affects our spiritual life. Jiva aparat actually is Vaishnava aparat. Jiva aparāta patiesībā ir Vaishnava aparāta. Because every jiva is actually a Vaishnava. Tāpēc, ka ikviena džīva patiesībā ir Vaishnava. They have simply forgotten it, that's all. Vienkārši džīva dvēsele ir aizmirsusi to. So we have to be respectful to all jivas, even the little ant. Tāpēc mums ir ar cieņu jāizturās pret visām džīvām, pat mazu skudru. Just like Mrigari the hunter. He was very respectful even to the little ant. Kā Mrigari mednieks, viņš pat ar cieņu izturējās pret mazu skudru. A devotee is respectful to everyone, seeing the super soul in the heart of everyone. Bhakta redz virsdvēseli katras dzīves būtnes sirdī un tāpēc ar cieņu izturās pret katru dzīvu būtni. There's just a rascal karmi, I spit on them. No, he doesn't think. Nav tā, ka tie ir nejēgas karmi, es viņiem uzspļauju. Tā nē. He sees the divine spark in the heart of all, and therefore he loves everyone and tries to serve everyone. Viņš redz šo dievišķo dzirksti ik katrā, un tāpēc mēģina veidot attiecības ar ikvienu. Okay, we'll have one more question. Vēl viens pēdējais jautājums. Sakiet lūdzu, kāds ir katalizators tam, ka cilvēks ir gatavs un nopelnījis to, ka viņam var būt garīgais skolotājs, vai vienkāršāk sakot, garīgais skolotājs ir kaut kur ļoti, ļoti tuvu. Vārds katalizators, kāds saprot? Kādas pazīmes tam ir? Kādas pazīmes ir tam, ka cilvēks ir nopelnījis garīgo skolotāju, vai garīgais skolotājs ir ļoti tuvu? Could you tell about signs that show that one deserves a spiritual master, or that the spiritual master is somewhere very, very close to him, near to him? What are the signs that show that a person deserves a spiritual master? Actually, everyone is ordered to take a spiritual master. Patiesībā ir dots norādījums, ka katram ir jāpieņem garīgais skolotājs. Do we deserve a spiritual master? No. Vai tad mēs varam nopelnīt garīgo skolotāju, būt pelnījuši garīgo skolotāju? Nē. Therefore it is called causeless mercy of spiritual master. Tāpēc tā tiek sauta par garīgā skolotāja bezcēloņu žēlastību. That means I don't deserve the mercy. I'm such a rascal, I don't deserve Guru. Jo attieksme ir patiesībā es esmu tāds nejēga, ka es neesmu pelnījis nekādu žēlastību un es neesmu pelnījis But guru. his mercy is causeless because even though I don't deserve it, even though I'm not qualified for it, still he bestows that mercy upon me. Bet žēlastība ir tajā aspektā, ka pat es neesmu kvalificēts tam, pat ka es neesmu to pelnījis, viņš vienalga man to dāvā, šo žēlastību. So there is no sign that you deserve it. Nav nekādu pazīmi, kas liecinātu, ka jūs esat pelnījis garīgo skolotāju. Because you do not deserve it. Tāpēc, ka jūs to nesat pelnījis. But if it comes, take it. Bet, ja tā žēlastība nāk, ņemiet to. Haribo! Okay, we'll stop here. Ar to mēs beigsim. Srila Prabhupada ki jai. His Grace Sriman Sankarshan Das Adhikari Maharaj ki!